Re, viss ēters ir te! Nepietiekam finansējuma dēļ sabiedriskie mediji kārtējo reizi nonākuši smagas izvēles priekšā. Ir apdraudāts sabiedrisko mediju saturs Latvijas Radio 4 programmā, kā arī LSMLV angļu un krievu valodas versija. Ja finansējums šīm programmām valdībā netiks rasts, pastāv iespēja, ka projekti vairs netiks turpināti. Plašāk Zandozo balode. Būtiska daļa Latvijas Radio 4 satura, kā arī sabiedrisko mediju portāla LSM angļu un krievu valodas versija, kopš 2012. Gada līdz pat pērnā gada beigām tika finansēta speciālas programmas ietvaros, kuras nosaukums ietverts sarežģītā vārdu virknējumā Nacionālās identitātes pilsoniskās sabiedrības un integrācijas politikas pamatnostādnes. Latvijas televīzijas valdes loceklis finanšu jautājumos Ivars Priede norāda par to, ka LSM finansējums svešvalodās nav iekļauts sabiedrisko mediju pamatbudžetā, politiķi tikuši regulāri informēti. Indikācijas bija tādas, ka mēs varam rēķināties ar šiem naudas līdzekļiem. Valdība ir bijusi informēta, ka šis ir ļoti būtisks krievu valodā veidotā satura finansējuma avots. Latvijas radio valdes priekšsēdētāja norāda, Latvijas radio 4. Programma ik nedēļu sasniedz 180 tūkstošu klausītāju auditoriju. No tiem gandrīz trešdaļa dzīvo Latgales reģionā. Viņš ir vadošā radiostacija mazākuma tautību iedzīvotāju vidū. Es uzskatu, ka gan LR4, gan LSM, krievu un angļu versijas ir ļoti svarīgas Latvijas drošībai, jo caur to pašu angļu versijas LSM mēs varam uzrunāt starptautisko sabiedrību, informēt par to, kas notiek. Sabiedrisko mediju vadītāja norāda, pašlaik šī satura ražošana ir apdraudēta, jo valdības sēdē visi klātesošie no jaunās valdības dzirdējuši skepsi par 121 tūkstošu piešķiršanu LSM saturam svešvalodās un 191 tūkstošu piešķiršanu Latvijas Radio 4 saturam. Radās iespējas, ka atbalsts šīs naudas piešķiršanai varētu nebūt. Ja šī situācija netiks atrisināta ar budžeta pieņemšanu, tad faktiski šī satura samazināšana būs ļoti būtiska. Savukārt LSM varētu pazust saturs krievu un angļu valodā. Ja atstātu šo saturu, tiktu slēgti vēl kādi TV raidījumi, jo jau pašlaik Latvijas televīzijas finanšu situācija ir saspringta un lieli griezieni televīzijas budžetā skar daudzus raidījumus, tajā skaitā arī ziņas. No 21. Jūnija nebūs vairāk naktziņu. Manevru iespējas ir ļoti ierobežotas. Reaģējot uz iespējumu angļu saturu izņemšanu no Latvijas sabiedriskā medija, Igaunijas mediju kolēģi jau reaģējuši ziņojot, ka tādā gadījumā igauņiem vienīgais pieejamais saturs par notikumiem Latvijā būs Kremļa finansētais kanāls Russia Today. Finanšu ministrijā tikmēr norāda, ka lēmums piešķirt vai nepiešķirt prasītos līdzekļus ir politiski izšķiršanās. Valdība pieņēma lēmumu par šiem jautājumiem lemt ārkārtas valdības sēde, kas būs piektdien. Tas nozīmē to, ka piektdien valdība pieņems gala lēmumus par visiem šiem jautājumiem. Zandozola balode Olga Dragļieva, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.